nenieka. Viņš man liek ganīties zaļainās ganībās. Viņš mani vada pie skaidra ūdens. Iedomājieties, jums nav jādzer duļķains ūdens, jo Dievs jūs vada pie skaidra ūdens. Viņš atspirdzina manu dvēseli un ved mani pa taisnības ceļiem savu vārdu dēļ. Jums nav jāstaigā, jāstreipuļo pa ceļiem, kurus jūs neziniet, bet Dievs jūs ved pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ. Jebšu es arī staigāju tumšā ielajā, taču ļaunuma nebīstos, jo tu esi pie manis. Tavs gana vēzda un tavs gana zīzlis mani iepriecina. Tu klāji kaldu maniem ienaidniekiem redzot. Tu svaidi ar eļļu manu galvu, mans kauls ir piepildīts pilns līdz malai. Iedomājieties, jums nav jābomžo. Jūs nedzīvojiet trūkumā, jo Dievs, Viņš ir tas, kas klāj jums, jūsu galdu, jūsu ienaidniekiem redzot un pilda jūsu kalsu pilnu. Tas ir tik brīnišķīgi līdz malām. Tiešām labums un žēlastība mani pavadīs visu manu mūžu, un es palikšu tā kunga namā vienmēr. Jo šeit uz zemes ir krīze un ir problēmas, bet ja tu esi debesu valstības pilsonis, tad tu esi nevis Rīgas vai Latvijas pilsonis, bet jau debesu valstības pilsonis, un debesu valstībā nav krīzes. Halleluja! Tā kā es iesaku jums visiem kļūt par debesu valstības pilsoņiem. Un nav ko lasīt tās drupatas, ko vēlns jums pamet, jo Dievs klāj kaldu bagātīgi. Jūsu ienaidniekiem redzot, izdariet pareizo izvēli, lai Dievs jūs svētī.